Pieļauj, ka ir kaut kāds iemesls, kāpēc komisija, kas bija speciāli uzbūvēta tam, lai sastādītu sarakstus pēc noteiktiem kritērijiem, kuros, teiksim... Pēdējā vietā ielikies. Nē, nē, nu kuros, kuros nu, viņš kvalificējās. Nu, okay. Tiešām, nu, es varu tev uzskaitīt tīri tehniski, kā tas notika. Tur, protams, ka tika vērtēta izglītība, darba pieredze, līdzšinējā pieredze, vispār sabiedriskās aktivitātēs, līdzšinējā partijiskā pieredze, reputācija, internet screenings, viss iespējamais. Principā ļoti nu, tāda konstruktīva metodoloģija. Un viss beidzot, tad, protams, sarunas ar šiem cilvēkiem. Tas bija par nu, sarakstu komplektēšanu jau kaut kādā nu, tādā zemākā līmenī aiz apmēram septītā kandidāta. Par tiem, kas ir kodola cilvēki, nu, tie kaut kādā lielā mērā satikās un nu, bija uz vienu viļņu tajā brīdī, kad nu, sajūta to, ka tās durvis ir vaļā. Mm-hmm. Kuriem nu, kaut kāds tāds cilvēcisks faktors savstarpēji ķīmiju nostrādāja, ka viņi nu, tā noticēja cits citam un pieņēma to ideju un bija mm-hmm. gatavi to realizēt. Un tur, protams, tu vari nu, uzticēties, vari neuzticēties, kāds tevi pievils, bet nu, tas vienmēr būs kāds. Nu, tas nebūs tā, ka tev visi pieviļ. Nu. Mm-hmm. Klau, runājot par, par partijas programmu tādā aspektā, ka vienā brīdī parādījās tēze, ka nu arī gan vai tā kā atvērtais kots, nu, ka tur vēl tā kā viss, es nerunāju par 4000, ja, bet yeah. nu, ka tur mēs vēl te diskutējam, mēs vēl te runājam. Ir arī tāds variants, bet man tas līdz ar to tas jautājums nav naidīgs, bet vienkārši nav tā, ka jums nav sajūta, ka jums kaut kas jāpamaina tajā partijā, ka jūs vienkārši pateiks, ka jūs esat ultraliberāļi, piemēram, kaut kādos jautājumos, un ka mēs jau, zināt, tā tante, mēs jau dēls par jums labprāt nobalsot, jo jūs jau pret tiem oligarhiem, bet nu jūs esat savu tur Austrālijas izglītības sistēmu, ja? Šito te, nu jūs pat traku, nu jūs pat traku. Nav tā, nav karaģēšana vajadzīga. Teiksim, tu domā pašu programmu. Jā, jā. Nu, šeit ir principiāli un būtiska atšķirība no visiem pārējiem tiem politiskajiem spēkiem, tā. Kas līdz šim ir spēlējuši. Un principā, nu, ir ļoti lielā mērā tā programma, nu, tomēr pievilkuši klāt tam, jā, jā. Ko viņi, nu, tā kā gribētu. Jā. Un kas ir tādi image maker visu laiku bijuši, kur okay. ir, nu, tā kā pozicionējušies kaut kā, nu, kaut kādos tur lielā vairumā daļu pat, lielā vairumā gadījumu pat etniskos jautājumos, kas vispār man liekas krimināla noziegums. Bet, ne, par to mēs tā, jā, jā. Jā. Un es domāju, ka šajā gadījumā tā principiālā atšķirība ir tā, ka šie cilvēki ir diezgan pārliecināti par to programmatisko uzstādījumu. Un ka tā var vai tā pārstāvniecība saimā viņa nav par katru cenu. Saproti? Un tas ir ļoti, nu tas ir principiāli atšķirība. Tas ir uzteicami. Nē, saprot, man liekas, kur man tā sajūta bija, ka tātad bija tas kodols, kurā, piemēram, tā tad ir, nu, Džeki ar Olgalvi, ja, to bišķi, nu, teiksim, tur Ķīlis, Vjačslavs, Dambrovskis un tā, nu, labi, piņemsim, ka tu esi Olgalvi, ja. Un viņi uzsetapo, kā tagad Smalks saka, savu, ko viņi var likt galvu Ķīlā vispār par to stāstu. Un tad savācās tie, nu, tur tūkstotis, ja cik, nu, tur vēl tur tas, un, tā kā tas kaut kāds rodās pārāvums, ir kaut kāds prasība pēc pārmaiņā, un tad ir kaut kāds džekas ir uztaisījuši labu programmu, bet vienkārši nu, tie pārējie tā kā sāka ģību drusku. Ja? Nu, zin kā, īstenībā, nu, es varētu tev pastāstīt par to programmas veidošanas procesu. Jā. Tas nebija gluži tā, ka kaut kāda nu, tur ekspertu grupa to izveidoja. Protams, ka kaut kāda karkas tam veidoja ekspertu no, grupu. Bet mums bija mērķis, pirmkārt, programma ir lielā mērā, kāpēc Zatler reforma partija, vēl viena atbilde par to, kāpēc Zatler reforma partija, ir tā, ka šīs, te idejas, bija, ka šīs idejas ir lielā mērā tapušas valdi Zatler kā prezidenta paspārnējas sakā. Jā, jā, okay. Jā. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc tas tā saucās, un tur tas ir tapis mērtiecīgā visā šo te sabiedrības uzklausīšanas rezultātā un pētīšanas un sabiedrības vajadzību pētīšanas rezultātā patiesībā. Jā. Tas, ar ko Ķīls ir nodarbojies vairākus gadus. Un līdz ar to šis pat karkas, kurš it kā ir eksperti izstrādāts, patiesībā nāk nu, lielā mērā nu, tā skatoties uz vajadzībām. Tālāk nākamais posms ir tas, ka viss šis piedāvājums tika apspriests partijas kodolā, kur tika iesaistīti vēl vismaz kādi
15 cilvēku uz katru grupu, uz katru tēmu. Tālāk šis, šīs idejas tika apspriestas biedru kandidātu lokā. Tomēr, kur, jā, tas bija diskusijas, kurās piedalījās no 20 līdz 40 cilvēkiem par katru no tēmām, un kurās vienkārši tika spriests par to, ko viņi par to domā, ko viņi ir gatavi pielikt, ko viņi gribētu noņemt un tā. Tas ir nākamais posms. Tālāk tas ir viss vēl skaņots, nu, ar visādiem jautājumiem un atbildēm, ko cilvēki iesūta. Citiem vārdiem sakot, nav tā, ka jūs ejat saka, oi, Ačislavs ir foršs čalis, bet ko viņš tur ir sarakstīt? Nē, tā nav eksperta programma, tikai tādā tīrā veidā. Protams, ka Karkas ir veidojuši eksperti. Bet reāli pētot arī kaut kādas sabiedrības vajadzības un mēģinot atbildēt uz tām. Un tas, ka nu, cilvēki kaut kā varbūt nesadzirdu to atbildi, es pieļauju, ka tas ir kaut kādā ziņā akmens manā arī lauciņā kā komunikātori, ka, mēs, nu, ka šīs lietas tomēr ir sarežģīti skaidrot. Un sevišķi sarežģīti tas ir skaidrot brīdī, kad nu, tev ir tik ļoti saspringta tā aģenda visa, kā varētu latviski pateikt, dienas kārtība, ja, ka nu, tev ir vienkārši primitīvā lietā. Es atvienu, bezkaudnīgi jautājumu, es pie jums ir pretenzija, ka jūs zināt, ko cilvēki grib. Jā. Jā, mums ir nopietna pretenzija uz to. Mēs esam pētījuši to socioloģisku. Ja neskaita godīgumu? Principā cilvēki grib daudz kur uzņemties lielāku iniciatīvu. Tas, ko politologi mēģina izplatīt stāstus par to, ka mēs aizvien dzīvojam postsociālistiskā sabiedrībā, kurā katrs tur grib, lai par viņu parūpējās un tā. Patiesība sakot, nu tā lauka pētījuma un dati, kas ir mūsu rīcībā, liecina, ka tā nav. Cilvēki tiešām grib arvien vairāk, arvien lielāk noteicēji būt kaut kādām savām dzīvēm, savām kopienām, sabiedrībām, skolām un tam līdzīgi. Interesanti. Tas ir fakts, ja? Ne, nu labi, ok. Un no tā, principā, izriet ļoti daudz citas lietas. Nu, ka viņi ir gatavi. Nu, beidzot, mēs pieņemsim, ka mēs kaut kāds 20 gadus esam nodzīvojuši līdz brīdim, kad mēs šobrīd esam gatavi reāli konkrēti uzņemties atbildību par daudzām savām izvēlēm. Mēs esam iespējams gatavi. Es noteikti domāju, ka mēs esam gatavi vēlēt tautas prezidentu vēlētu. Es varu, ja? Es uzskatu, ka mēs esam gatavi uzņemties atbildību augstākajā izglītībā par savu izvēli, studiju izvēli un to, kāds atsauksies mums pēc tam darba tirgu un kāds vispār atsauksies kopēji tā kā uz mūsu dzīvi, nu, tālāko. Un vairāk šādas jautājumas arī par veselību. Kā mēs teikt, lai no tavas mutes tie valstība, bet es pagodīšu, ko baigi skeptiskās par to, bet okei, okay. Tas būtu labi. Jā. Saprot, šeit atkal ir jautājums par to, vai tā nav šizofrēnija. Ja pie tā mēs varam atgriezties pie šī paša sākuma, ar ko mēs sākām, varbūt, ka tā ir šizofrēnija. Varbūt, ka cilvēks saka, ka viņi to grib, tā kā īstenībā negrib. Nu, to tu nevari pateikt, un tev nu, ir tad jāmēra ar kaut kādiem tādiem superviltīgiem rīkiem, lai nē, to konstatētu. Nē, to faktiski neiespējam. Mūžīgais jautājums, nu, ko mūžīgais par tiem notiks, vai lai tiks mūžīgais jautājums? Man tu pats zini, man ir attieksmi, ka man ir dalītas jūtas, un stāsti par to, ka no vienas puses skaidrs, ka Zatlers ir jūsu aktīvs, no otras puses ir zināms cilvēku lokas, kas kopumā simpatizējot jaunu politisku spēku izveidošanai, savukārt par pašu Zatleru nav īsti, teiksim tā, pārliecināts. Un, nu, kādā pasaka, tas ir tas jautājums, ko es citā auditorijā Sprūdžam uzdevu. Nu, jūs nejūtaties, ka jums ir, teiksim tā, ka jums tas kungs kļūst drusku pa bumbu pie kājas. Jo es saprotu, es uzreiz tevi sāku stāstīt, ko viņš ir 4 gadus darījis. Edmunds Sprūdžs teica, ka nu, tas tā kā ir spaini, pilēja, pārplūda. Nu, zini, teiksim, man nav nekādas intereses un liekas arī vajadzības tagad skaidroties par 4 gadiem Valdis Atlera prezidenta amatā esot. Ja, tas ir viens. Otrs, es personiski būdams pazīstams ar Valdis Atleru pietiekam ilgu laiku šobrīd. Es vienkārši to... Nu, nu, kādi, atkal ir jautājums par, nu, kāda ir mēra un instrumenta tavā rīcībā. Es šo cilvēku satieku katru dienu, es ar viņu runāju par daudzām lietām, un es vienkārši redzu un jūtu to, ka viņam ir ļoti nozīmīgas šīs lietas, kas tiek darītas, pēc būtības nozīmīgas.
tu domā, ka tas ir, nu, ka, nu, tas būtu absurds domāt, ka viņš nu, šo ir kaut kā izvēlējies kaut kādu tādu sautīgu apsvērumu dēļ vai kā. Nu, beidz, tas ir ļoti, ļoti murgains apgalvojums. Paskaties, kas notiek vispār, kāds tas ir darbs to visu izdarīt. Kas tas ir vispār par, nu, kāda tā ir spriedze kaut kāda no mediju lauka, no nu, cilvēkiem, jā, kas nav, skaris. Kas grib ielīst iekšā, kas jā. Grib par katru cenu kaut ko tik katrs kaut kādu deķi uz savu pusi pavilkt un tā. Un viņš šo procesu tādā dieva mierā principā šobrīd vada. Viņš apzinās ļoti labi, ko ir izdarījis, un viņš ļoti labi apzinās, kurien tam ir jāaiziet. Un es personiski, nu, te ir jautājums atkal par kaut kādu vienkārši personisku pārliecību, es viņam esmu noticējis. Nē, nu tieši tā, un nē, vecīt, es nestrīdos, ir leģitīms jautājums, leģitīma atbilde no tavas puses, tāpēc es to arī akceptēju. Nu, nu zini kā, godīs, ko tev laiks rādīs, kā tas viss attīstīsies, jebkurā gadījumā. Bet jautājums atkal, nu, tu vaicāji par to bumbu pie kājas, vai ne? Nē, tas, un, ka es varbūt tas, gribētu balsot par tukišu, bet es negribu pat atver balsot. Nu kā, nu, tik vienkārši. Nu, jā, man, nu, tu vari izsvītrot. arī izsvītrot, labi. Un vienkārši, es par bumbu pie kājas, es vienkārši domāju par to, ka Valde Zatler darbība viņa prezidentūras laikā ir bijusi patiesība sakot kādu. Ja mēs paskatāmies uz tā kā, produktiem, nu kaut kādiem, sauksim tos par intelektuāliem vai kaut kādiem rīcību politiskiem produktiem, kas ir saražoti strateģiskās attīstības komisijā, nu tad tas ir tīrs Valde Zatler vienpersonisks nopelns, ka viņš ir nokomplektējis komandu tādu, kāda tā bija, kur tiešām bija ārkārtīgi augsta līmeņa eksperti, kurus mēs principā domājošajā sabiedrības daļā neviens neapšaubā. Jep. Tad nākamais ir par to, kādu viņš ir spējis savā kancelē, kādus cilvēkus ap sevi. Un manuprāt, nu, šīs ir ļoti būtiskas atbildes. Un gal galā nu, jautājums par šo te Saeimas atlaišanu. Un tā, nu, es aicinātu uz to skatīties kā uz nu, tādu soli, par kura speršana izšķiršanās ir, manuprāt, nu, kaut kādu fundamentālu svarīgu un kas vienkārši apliecina kaut ko. Labi, lai kā arī būtu, kas tur vēl iz vēlēšanām nenotiek, ka atšķirībā, ja ir kādas problēmas, nākat pie mums, mēs naudu neņemsim, okay. Ja? Vai ne? Kaut kā tā, ja ir mediju blokāde, labi, pajaukajam patiks. Paldies, Reni, kā atnāci. Jā, paldies, lai, ko uzveicināt. Lai viss labi izdodas, mums šodien studijas viesis bija Zatler Reforma partijas valdes loceklis Renis Tukišs.